Re, viss ēters ir te! Vairāk nekā 100 gadu slēgtā un iedzīvotājiem nepieejamā militārā teritorija Liepājas karostā šovasar vērs vārtus turistiem. Tur tiks izveidota Latvijas kara muzeja ekspozīcija un interaktīva spēle. Interesantākais apskates objekts pēc vēsturnieku domām ir cietokšņa kazemāti, kas saglabājušies gandrīz nepārbūvēti kopš 19. Gadsimta beigām. 19. Gadsimta beigās būvējot karostu kā cariskās Krievijas flotes bāzi, apkārt Liepājai izbūvēja veselu nocietinājumu sistēmu Liepājas cietoksni. Krasta artilērija numur 2 bija paredzēta ienaidnieku karakuģu apšaudīšanai un atšķirībā no vairākām citām cietokšņu daļām tā nekad nav cietusi nopietnas postījumus. Tad, kad pirmais pasaules karš jau pienāk pie Liepājas, tad Krievijas armija atkāpjoties sāk nocietinājumus spridzināt. Šī te Otrā baterija ir tālākā no visām no jūras krasta, mežī lokā, smuka starp kāpām, un viņa tā īpaši nav no tās spridzināšanas cietusi. Un tāpēc, pēc neatkarības atgūšanas, Pirmās republikas laikā, Latvijas armija to izmanto kā noliktavu, kā treniņu vietu, pretgāzu treniņiem. Kā munīcijas noliktavu šo teritoriju vēlāk izmantoja arī padomju armija. Pēc tam līdz 2017. Gadam mūsu nacionālie bruņotie spēki. Aizsardzības ministrija šo objektu Tobago ielā turpina apsargāt, lai nepieļaut tā izdemolēšanu. Tobago iela ir mūsu īpašums un tas, nu, faktiski mēs to veiksim kā, veidosim kā kara muzeja filiāli. Ja? Un arī kara muzejas tad ir iesaistījies šajā tēkņu projektā un attiecīgi ir izveidojis jau koncepciju par ekspozīciju un attiecīgi kādā veidā tad padarīt šo objektu atraktīvu turismam. Sadarbojamies ar pašvaldību, lai šis varētu notikt. Vienā no kazemātiem kara muzejs plāno izveidot interaktīvu izzinošu spēli. Citā cietokšņu vēsturē veltīta ekspozīcija ar manekeniem vēsturiskos tērpos un fotomateriāliem par Latvijas Pirmās republikas laikā Liepājā dislocētajām armijas vienībām. Vēl mēs pieskarsimies arī tādām tēmām, kā Latvijas augstākā politiskā pārstāvniecība un arī armijas komandieri Liepājas vizīšu laikā. Mums ir sameklētas visas bildes, kur ir redzami visi prezidenti, kas ir bijuši Liepājā, pieņemt militārās parādes. Un tas radīs tādu pozitīvu gaisotni, tādu nedaudz arī cēlumu sajūtu un lepnumu sajūtu par Liepāju, par mūsu armiju. Taču interesantākais apskats objekts šeit vēsturnieku skatījumā ir paši kazemāti, saglabājušies gandrīz nepārbūvēt kopš 19. Gadsimta beigām. Pārbūvas darbu, kas tur ir notikuši, betonēšanas un tādas, tie ir attiecās uz tiem pirmajiem pēckara gadiem, kad tur stāvēja tā dzelzceļa baterija. Un tā jau atkal ir, zinām, ļoti interesanta vēsture ar šāviņu transportieriem, ar īpašām lūkām, šāviņu ievietošanai un tā tālāk. Tā kā tā jau atkal ir kāds posms, kas arī diez vai kur ir mums apskatāms. Aizsardzības ministrija pagaidām neatklāja, cik lielu summu piešķīrus jaunā turisma objekta izveidē, jo vēl notiekot izmaksu aprēķins. Savukārt Liepājas pašvaldība par saviem līdzekļiem apņēmusies sakārtot uz objektu vedošās ielas segumu. Ines Ķester, Jānis Goldbergs, TV Kurzeme.